Re, viss ēters ir te! Zilā krāsa debesis, dzeltenā kviešu lauki. No pirmdienas zila dzeltenās Ukrainas karoga krāsās būs arī saldējums. Tāds ir uzņēmuma Food Union atbalsts Ukrainai un visa peļņas daļa no saldējuma būs ziedojums Ukrainam, Ukrainas bērnu fonda atbalstam. Turpināja Kīnca. Pateicoties kurkumas dzeltenajam un rudzupuķu zilajam, saldējums tiešām ir košās Ukrainas karoga krāsās. Tā receptūra izstrādāta Latvijā Rīgas piena kombinātā, bet pats saldējums ražots Igaunijā. Pirmie, kas degustē jauno krējumu saldējumu, ir Ukraiņi, kuri sastopami Andrejostā, Ukraiņu atbalsta un satikšanās centra Common Ground telpās. Amūrie! Par jūru domāju, par savu jūru, melno jūru, saule, un šis ir mūsu karogs, mūsu Ukrainai kvieši un zilas debesis, saule un zila jūra. Garša ir ļoti laba, tā ir dabiskas sastāvdaļas, tas iepriecina. Mūsu Ukraiņu dēļ tā pacentušies, esam ļoti pateicīgi un saldējums ir ļoti garšīgs. Tur kaut kas ir. Ļoti garšīgi. Gan skaisti izskatās, gan labi garšo. Rīgas piena kombinēta pārstāve skaidro, ka saldējumos jau radīti Latvijas, Lietuvas un Igaunijas karogi. Tagad bija kārt Ukrainai. Šis bija tāds simbolisks gājiens, lai iepriecinātu tos ukraiņus, kas ir par savu šī brīža mājvietu izvēlējušies Latviju, iepriecināt viņus ar viņu valsts karoga krāsas saldējumu. Krējumu saldējumam ir ziedu garša. Nav vienkārši, jo tādu dabisku asociāciju ar šim krāsām ir ļoti maz un vēl tādu, kas asociētos ar Ukrainu, ir vēl mazāk. Līdz ar to šīs garšas mēs izstrādājām vairāk, lai ir tāda emocionālāka sasaista ar Ukrainu, respektīvi Ukrainas ziedi. Garšas ir rudzupuķe, plūškoks. No pirmdienas saldējums būs pieejams Rīgas piena kombināta interneta veikalā. Sarunas par tā tirdzniecību ar lielveikaliem turpinās. 1 eiro, jeb visa peļņas daļa no katra saldējuma, būs ziedojums Ukrainas bērniem. Aikīns Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.